Elektriski Mercedes vairs nav nekāds jaunums, taču man jūs jābrīdina, ka faktiski Mercedes-Benz automašīna ražošana ir sadalījusies divās, gandrīz vai neatkarīgās plūsmās. Viena sastāv no tradicionālajiem Mercedes modeļiem, otra no pilnīgi elektriskiem auto. Un šodien mēs brauksim ar šīs elektriskās plūsmas vienu no diviem visizcilākajiem paraugiem. Tas ir Mercedes-Benz EQE. Elektriskos Mercedesus jeb EQ var iedalīt divās grupās. Vienā sastopam elektromobīļu uz iekšdedzes modeļu bāzes. Sērijas pionieris EQC jeb elektriskā GLC klase, paši lētākie EQA un B, kā arī elektriskā V klase jeb EQV. Otrajā elites kategorijā pagaidām ir tikai divi modeļi – flagmans EQS un mūsu testa objekts EQE. Mazāks, taču vizuāli līdzīgs un tehnoloģiski tikpat piesātināts. Sāksim ar priekšējo paneli. Šajā konkrētajā automašīnā ir uzstādīts tā saucamais Mercedes Hyperscreen, jeb hiperekrāns. Tas nozīmē, ka virtuālais panels šeit ir no vienas malas līdz otrai. Tas jau nekas, ka tas sastāv no trim atsevišķiem ekrāniem. Tik un tā, efekts ir vienkārši graujošs. Šī centrālā daļa ir tik liela, ka laikam jau nav vairs jēgas apspriest, cik tad tas ekrāns ir pa diagonāli. Tas gluži vienkārši ir milzīgs. Tas ir tik liels, ka Mercedesam nācies ekrānu izgatavot ieliektu, gluži kā jaunākajos lielgabarīta televizoros. Iekāpjot automašīnā, pirmajā brīdī cilvēks patiešām var apjukt, jo tu nesaproti, nu kā ar visu to saimniecību tik galā. Taču atcerēsimies, ka tas ir Mercedes, un tas nozīmē, ka te viss ir diezgan loģiski un sakārtots, tā sakot, pa prioritātēm. Nu, piemēram, nospiežot austiņu AMG, mēs varam iestatīt automašīnas raksturu. Tātad piekari, to, kā automobils pātrinās, un pātrinās tas lieliski pilnīgi visos režīmos, varam izvēlēties arī īpašu sporta skaņu, kas šajā gadījumā nav imitēts V8, tie laiki jau aiz muguras, bet gan īpaši izstrādāta sintētiska skaņa tieši elektromobīlim. Pilnībā jaunas funkcijas veiksmīgi miksētas ar jau pazīstamā. Tā piemēram sēdekļu regulēšana notiek ar taustiņiem durvīs, taču tie vairs nekustas, jo nu ir skārienjutīgi. Apakšas spilvena pagarinājums vairs neizbīdās, bet burtiski izritinās. Turpretīm īpašos galvasbalstus ar AMG ģerboņiem varam pieregulēt pa vecam ar roku. Ļoti svarīga funkcija ir Rise Vehicle Level, tātad automašīna tomēr ir zema, un ja mēs gribam kaut kur iebraukt kaut kādā tādā sniegotā pagalmā, tad mēs varam savu elektrisko Mercedes drusku piepacelt. Vēl viens pirksta mājiens un elektromobīls pats ielāgos, kur nepieciešams paaugstināt klīrensu. Tagad izpētīsim stūras ratu. Tas ir pēc jaunākā AMG modeļa parauga, bet ar savām īpatnībām. Šeit, gluži kā sporta automašīnās, mums ir divi grozām regulātori. Tas tagad ir modē, nevis spiežam, bet grozam. Labais mums paver tiešo piekļuvu automašīnas režīmiem. Tātad komforts, sports vai sport plus. Savukārt, kreisajā pusē šeit ir dalīta izvēle. Tātad mēs varam izvēlēties augšajā stūrītī, ko mēs gribam regulēt. Un te ir tāda maza lāpstiņa, ar kur tad tos režīmus var mainīt atsevišķi. Tā kā modeļa nosaukums beidzas ar burtu E, mēs, protams, automātiski uzskatām EQE par tādu elektrisku E-klasi. Taču, godīgi sakot, pēc izmēriem un arī virsbūves tipa, šis vairāk būtu benzīna vai dīzeļa CLS līdzinieks. Nu, tātad drīzāk jau fastbacks ar četrām durvīm nekā klasiskais sedans. Un, ja mēs skatāmies drusku ārpus Mercedes krājumiem, nu, tad šis automobils jau tēmē kaut kur drīzāk jau Porsche Taycan virzienā. Taču EQE modeļu diapazons ir plašāks – no vienas spiedziņas EQE 350 līdz zibensātram 53 AMG ar 680 zirgspēkiem un 1000 ņūtonmetriem. EQE 43 AMG ir kaut kur pa vidu. 4,2 sekundes līdz 1476 zirgspēki, jā, tās tik tiešām izklausās pēc AMG. Bet vēl paliek jautājums, vai arī viss cits šajā automašīnā funkcionē kā AMG. Nu, piemēram, mēs taču esam pieraduši, ka AMG Mercedesiem ir ļoti specifisks pārnes un kārbas savukārt šeit. Pārnes un kārbas tās parastajā izpratnē nav vispār. Tas nozīmē, ka nevaram piespiedu kārtā pārslēgties uz leju un ziemā bremzēt ar ātrumiem. Taču Mercedes atradis risinājumu, attiecīgi pielāgojot rekuperācijas vadību. Elektromobiļos šī funkcija faktiski ir likvidēta. Protams, kā daudzās automašīnās zem stūras joprojām ir kaut kādas lāpstiņas, bet tās neslēdz nekādus ātrumus, jo, kā jau teicu, tādu ātrumu pat virtuālo
kā piemēram variatora automašīnām, tur nemaz nav. Būtībā mēs varam regulēt tikai rekuperācijas pakāpi, kur tāpat neviens īsti nesaprot, ko nozīmē trešais, pirmais, ceturtais līmenis, varbūt tikai šo automašīnu pārdevētā līdz galam ir izkoduši, kā tas vispār funkcionē. Mercedes tam ir piegājis ļoti vienkārši. Iedarbinot automašīnu, mums ir normāls rekuperācijas līmenis. Ja nepatīk, ka nu, tam automobīlim visu laiku tā, tā cenkurs velkās līdzi, mēs varam smuki paslēgt ar labās puses lāpstiņu un ieslēgt no recuperation, tātad nekādas rekuperācijas, cik nospiežam, tik arī ir. Savukārt, ja rodas tādi, nu, tādi nesaprotami ceļa apstākļi un ir tā kā drusku bail uzreiz ķerties pie darba bremzēm, vai, piemēram, negribās, tad mēs varam ieslēgt vainu normālo rekuperāciju vai spēcīgu rekuperāciju. Un faktiski tad mēs panākam duālu efektu. Tas būtu tāpat kā braukt it kā ar vienu pedālu, kā ar nu, dažām lētākām elektroautomašīnām. Plus mēs varam automašīnu kontrolēt tāpat kā iekšdedzes auto, kur mēs bremzējam ar ātrumiem. EQS salona maģiju pa īstām var novērtēt tumsā. Hyperscreen panelis un gaismas efekti liek justies gluži kā filmās par avatāru. Mercedes-Benz EQE burtiski savaldzina ar visu, kas tajā ir. Nu, man liekas, ka cilvēki, kas šo automašīnu radījuši, viņiem patiešām patīk automašīnas, patīk zinātniskā fantastika, viņiem patiešām arī netrūkst izdomas. Tā piemēram, nakts režīmā centrālajā displejā parādās attēls, kas neganti atgādina ikonisko prizmu no Pink Floyd, nemazāk ikoniskas plates vāciņa. Pat nu jau lētākos autopiemie matricu starmeši EQE darbojas jau nākamajā līmenī. Mums pa priekšu brauc automašīna, mēs braucam ar tālajām gaismām, un abas malas ir izgaismotas, un priekšējais automobils ir pilnīgā tumsā. Turpat nav tā kā citā matricu gaismā, tā kā kvadrātiņš uzzīmēts, viņš ir kaut kādā tādā melnā, es nezinu, Magellāna mākonī. Ar to Mercedes-Benz EQE 43 AMG iespējas nebūt nav galā. Izrādās, ka tam ir nevien visi velkošie, bet arī visi stūrējošie riteņi, un pat ļoti neparasta vieta vējstekla šķidrumu uzpildē, priekšējā spārnā. Uzlādes ligzde savukārt ir aizmugurē, un to nāksies nodarbināt bieži. Pie tādas jaudas elektrības patēriņš ir liels, un ziemā sniedzamība reti pārsniec 300 km. Kopā ar papildu aprīkojumu elektriskais AMG maksā vairāk nekā 140 tūkstoši eiro. Bet tikpat konkurenti prasa par tā sansenšiem ar piecreiz pieticīgākiem interjēriem. Nu, ziniet, laikam jau tomēr paies kāds laiciņš, kamēr mēs pieradīsim pie elektriskiem AMG Mercedesiem. Taču, ja tie ir un būs tādi, kā automašīna, ar kuru tikko braucām, nu, ziniet, man nekas nav pretī. Un pat, ja mēs to AMG tā kā drusku noņemam nost un atstājam tikai to EQ sēriju, tad viss, kas tajos elektriskajos Mercedesos ir izdomāts un pats galvenais arī īstenots, nu, tik tiešām to elektromobilitāti iezīmē tās diezgan patīkamās krāsās.